Pērn izveidotās Latvijas reģiona apvienības sastāvā ietilpstošajām partijām 2013. gada 1. jūnija pašvaldību vēlēšanās veicās labi. Reģiona alianse vien ieguva 140 deputātu mandātus visā Latvijā. Tomēr reģiona apvienības iecere Latvijas reģionus pārstāvēt visas Eiropas mērogā, nu pat notikušajās Eiropa parlamenta vēlēšanās. Balsotāju atbalstu neguva. Apvienības savāca 1,5% balsu. Par visai nepārliecinošo rezultātu iemesliem sarunāsimies ar Latvijas reģiona apvienības valdes priekšsēdētāju politiskā spēka saraksta pirmo numuru Mārtiņu Bondaru. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Bondar kungs, kā jūs skaidrotu šo te neveiksmi tomēr? Nu, pirmkārt, Latvijas reģiona apvienība tika izveidota martā. Tātad martā reģiona apvienības reitings bija nulle. Aprīlī jau 1,1, no uz vēlēšanām mēs redzējām, ka tas ir 2,5, tā kā tā dinamika ir ļoti pozitīva un protams. Jūs gribat teikt, ka jums vienkārši pietrūka laika? Nu, zināmā mērā laiks pietrūka un arī resursi. Gan sākās pagājušajā vasarā šķiet par šī spēku veidošanu. Jā, bet tā praktiskā darbība notika tikai un vienīgi šī gada martā. Ja mēs skatāmies arī resursu ziņā, no mēs 10,000 eiro, kas tika ieguldīti kampaņā, iepretīm tomēr citu politisko spēku ievērojamiem tēriņiem, tur bija, ja nemaldos, 100,000. Un dažiem varbūt ar asti vēl pirms tam, vai ne? Tā kā vakar apvienības pārstāvu sapulces novērtēja dalību Eiroparlamenta vēlēšanās ar, teiksim tā, ar atzīmi apmierinoši. Tas nozīmē, ka jūsu, teiksim, plāni nemainās startēt Saeimas vēlēšanās? Reģiona apvienības pamata tātad vēlēšanas, uz kurām ir notiek gatavošanās un ir gatavošanās, tās ir Saeimas vēlēšanas, protams. Saistībā ar šo rezultātu jūs izteicāties, ka iespējams tur pie vainas ir arī kaut kādas jūsu personīgās īpašības. Kādas tās ir? Protams, nu, jebkurā gadījumā, ja mēs nespējam sasniegt izvirzīto mērķi, tad vispirms jāsāk ar sevi. Un tas ir tas, ko es šobrīd patreiz principā analizēju, tās kļūdas, ko esmu pieļāvis, jo es domāju, ka mēs varējām panākt labāku rezultātu. Iespējams, ka bija dažas taktiskas kļūdas, kuras sākotnēji vienkārši tika ieliktas pašā priekšvēlēšana procesā. Un tāpēc rezultāts ir tāds, kāds viņš ir. Un tāpēc arī es personīgi nevaru vērtēt savu darbību ar atzīmi apmierinošu, bet tieši otrādi es neesmu apmierināts ar to, ko es esmu izdarījis. Vai starp taktiskajām kļūdām būtu arī nepievienošanās Latvijas attīstībai? Sākumā tika minēts, ka varbūt tas būtu iespējams. Nu, patreizajā brīdī tās divas ļoti dažādas organizācijas. Ja mēs skatāmies, tad Latvijas attīstība tomēr organizācija, kura tika būvēta vienam konkrētam cilvēkam, un ja skatās uz Latvijas reģiona apvienību, tad ir ļoti, ļoti daudz līderi, kā jau jūs minējāt, pašvaldību vēlēšanās lielisks rezultāts, daudzi novadu pilsētu vadītāji un visi viņa līderi. Personīgi nenožēlojat, ka nepievienojāties šobrīd? Nu, tas bija viens no piedāvājumiem, un es domāju, ka tas piedāvājums nebija saistošs, ņemot vērā, ka tās domas un idejas mums atšķīrās, savukārt ar reģiona apvienības cilvēkiem tas bija saskanošs. Vai ne? Tā kā tur nav jautājums par to, par matemātiku. Matemātika tas ir, es teikšu, vai no augstskolas vai skolas jautājums. Latvijas Eiroparlamentāriešu sastāvs tātad izvēlēts. Cik daudz vispār 8 deputāti var panākt Eiropas parlamentā, jūsuprāt? Cik viņi vēlas strādāt? Tas ir viss atkarīgs no viņiem. Ja viņi atbrauks tikai uz nākošām vēlēšanām, lai atkal tiktu ievēlēti, tad panākumu nebūs. Kāds bija iepriekšējo Eiroparlamentāriešu galvenās problēmas, jūsuprāt? Nu, pamatā jau bija tā, ka tomēr tas lielais jautājums iepriekšējā ciklā bija ekonomiskā krīze Eiropā, ekonomiskā krīze Latvijā un Eiropas faktiski ieguldījums šīs te krīzes risinājumā. Un, ja mēs skatāmies no Latvijas viedokļa, tad mēs šo krīzi, teiksim, no Eiropas viedokļa neesam pārcietuši tajā visveiksmīgākajā veidā, jo mēs esam uzņēmušies milzīgas saistības, mēs esam pazaudējuši daudz cilvēkus. Un, zināmā mērā, solidaritātes vārdā glābjot dažu valstu kapitālus, mēs esam pazaudējuši mūsu cilvēkus un vēl iebraukuši parādos milzīgos, publiskos. Šķiet, jūsu programmā bija ierakstīts, ka vēlties panākt tādu kā kompensāciju par tiem Latvijas valsts piederīgajiem, kuri strādā ārzemēs, lai veicinātu viņu atgriešanos šeit uz vietas. Kā jūs plānojat to panākt? Vien ar 8 deputātu vietām kopumā Latvijai? Tas ir politisks jautājums, jo pēc būtības ir tā, ka Eiropa jau sākotnē ir būvēta uz solidaritātes un taisnīguma principu. Un tas nav solidāri un tas nav taisnīgi, ja mēs no vienas puses esam investējuši šo cilvēku izglītībā, šo cilvēku veselībā,
infrastruktūras izmantošanā. Un pēc tam turīgās Eiropas Savienības valstis, izmantojot šo cilvēku, teiksim, darba pūles, saņem labumu, uztur savus pensionārus, un mūsu cilvēki tajā pašā laikā ir dzīvo diezgan lielā trūkumā. Bet vai tas nav vienkārši tāds populistisks apgalvojums, kura gan no Eiropas valstīm piekrist šādam piedāvājumam? Tad, kā jau es atgriežamies pie tā paša, ka Eiropa tomēr ir būvēta uz taisnīgumu un solidaritātes principu. Ja šie principi nav spēkā, tad, protams, Latvijai jāuzvedās savādāk kā valstī. Ja mēs savstarpēji tikai un vienīgi konkurējam pēc kapitāla un cilvēkiem, nav problēmas. Bet tad ir tas skaidri un gaiši jāpasaka. Eiropā solidaritāte un taisnīgums ir beidzies. Vai tas varētu būt viens no iemesliem, kāpēc Eiropa parlamentā ir tik daudz euroskeptiķi ievēlēti? Nu, tieši tā. Nu, ekonomika ir viens no pamatiem. Vai Eiropas parlaments tādējādi neapdraud sevi un Eiropas Savienību? Ziniet, Eiropas parlamenta loma kopumā Eiropas Savienībā ir ļoti marģināla. Pēc būtības Eiropas parlaments, nu, teiksim, nepavēlta reģiona apvienība, kad Latvijas televīzija uzdeva jautājumus, ar kādu balu mēs vērtējam ietekmi, Eiropas parlamenta ietekmi no 1 līdz 10, mēs ielikām trīnijā. Tad priekš kam viņš ir vajadzīgs? Nu, tātad no vienas puses Eiropas parlaments tika izveidots, lai pietuvinātu cilvēku lēmumu pieņemšanas procesam Briselē, bet tas nav noticis. Un tas Nu, teiksim tā, tā ir patreiz lieka. Tātad jūs neticat Eiropas parlamentam kā institūcijai? Nu, ziniet, tas tā tic, netic, tad balts vai melns, bet Eiropas parlamenta loma ir bijusi ļoti marģināla. Un es domāju, ka saglabāsies ļoti marģināla. Un tas, ko var 8 deputāti, ja mēs atgriežamies pie sākotnējā jautājuma izdarīt, nu, viņiem ir liela tribīna. Un ja šo tribīnu viņi izmanto gudri, jā, tad, protams, var runāt par tiem jautājumiem, kas Latvijai ir aktuāli. Ja šo tribīnu neizmanto, nu tad pēc 5 gadiem viņi atbrauks un lūks mandātu mums atkal. Bodarkungs, tad jau ieskicējām, tad mēs pareizi sapratām, ka Eiropa parlamenta vēlēšanas reģiona apvienībai bija tāds savu veida ieskrējiens pirms Saeimas vēlēšanām. Protams. Kā tad Eiropa parlamenta vēlēšana rezultāti liks jūsu politiskajam spēkam mainīt stratēģiju vai piemērot stratēģiju Saeimas vēlēšanām? Tad mums bija 3 mērķi. Viens mērķis jau iegūt pārstāvniecību, kā jau runājām, to mērķi nesasniedzām. Otrs mērķis bija iegūt atpazīstamību, jo, kā jau es teicu, marta mēnesī vēl neviens nepazina Latvijas reģiona apvienību, tad šodien tomēr Latvijas reģiona apvienības vārds jau ir izskanējis. Un ne tikai apvienības vārds, bet arī to apvienībā ietilpstošo partiju pārstāvju sasaist ar, šīm, ar šo te konkrēto politisko spēku ir izskanējis. Un trešais mērķis, protams, saprast, kā mēs kopā strādājam, jo, teiksim, pirmkārt, ir divas partijas saplūdušas kopā vienā apvienībā, ja izveidojušas vienu apvienību, mums jāmācās strādāt kopā. Arī tam ir vajadzīga, zinām, praksa un ieskriešanās. Tā kā šīs vēlēšanas no tāda viedokļa mums bija ļoti laba iespēja notestēt, ko mēs varam, ko mēs nevaram un kur mums vajag papildus kapacitātes. 5% barjeru Saeimas vēlēšanās pārvarēsim. Noteikti. Runājot par nodokļiem, kas pēdējā laikā izskan arī no finanšu ministra puses, ka iespējams Latvijā jāatsāk diskusiju par nodokļu celšanu, ja mēs ņemam vērā visas tās prasības pēc papildu līdzekļiem, kas nāk īpaši priekšvēlēšanu laikā no dažādām ministrijām un nozarēm. Vai jūsprāt ir jādiskutē par nodokļu politikas maiņu? Nu, vispirms, par ko ir jādiskutē, ka tiem, kuri maksā nodokļus, ir jāatgūst, teiksim, uzticību, ka tie, kas tērē nodokļus, tērē viņus saprātīgi. Un tas ir pirmais jautājums, jo šobrīd es domāju, ka lielākai daļai nodokļu maksātāji tādas pārliecības nav. Un kamēr šāda pārliecība neradīsies, runāt par jebkādu nodokļu palielinājumu ir vienkārši bezatbildīgi. Par Citadels banku runājot, jāpārdod vai jāsaglabā? Sākusies jauna diskusija. Nu, ziniet, ļoti netipiska funkcija valstī, protams, bankas funkcija. Mēs saprotam, ka valsts nav tā labākā, teiksim, akciju pārvaldniec, un es domāju, ka labāk pēc iespējas ātrāk un ar pēc iespējas mazākiem zaudējumiem pārdot. Vienotība ir noslēgusi līgums ar reģionālajām partijām, vai tas neatņem jums atbalstu? Nu, nav ar reģionālajām partijām gluži noslēgusi, viņi noslēguši ar dažām pilsētas partijām, tātad, protams, Kuldīgas pilsēta un Valmieras, jo ja mēs skatāmies reģionu alianses un Vidzemes partiju, mēs tomēr esam reģionālas partijas, kas pārstāv sākot no Skrundas un beidzot ar Gulbeni, vai ne, nu, pietiekoši lielā teritorijā. Bet tie ir tikai tādi punkti, svarīgi punkti, protams, nē, svarīgi, nē, nekādā gadījumā, jā. Bet, ziniet, nu, mums nav bonbons, ko braukt pa Latviju un dalīt apkārt kā premjerministrei straujumai, un mēs to patreizajā brīdī nevaram atļauties, bet redzēsim. Kā jūs to domājat?
Nu, vistiešākā veidā solot vai nu kādas konkrētas labumas tajā tātad budžeta pārdalē un sadalē patreizējā brīdī, vai nu otrs, protams, konkrētas vietas un garantējot konkrētus panākumus vēlēšanās. Nu, piemēram, sarunā ar Inesu Boķi, nu, vienīgais jautājums, kas Boķi kungam bija, man viņš teica, vai es varu garantēt, ka viņi ievēlēs. Nu, ziniet, es nevienu nevaru garantēt, ka viņi ievēlēs. Ne jums, ne pats sev, vai ne? Es varu tikai strādāt, lai man ievēlētu un mēģināt pārliecināt. Tā kā man no tāda viedokļa, ja cilvēkiem vajag šādu veidu garantijas, un šīs garantijas priecē sirdi, tad varbūt mēs neesam tā īstā vieta, kur iet un ar ko sākt startēt vēlēšanās. Vai šāda situācija mazina sabiedrības uzticību politiskiem spēkiem? Šādas dažādas pārgrupēšanās un mēģinājumi, respektīvi, kā es saku, pārgrupēties un dalīt bombongus. Redzēt, politika tomēr ir personība un ideja konkurence. Nu, tai vajadzētu būt personība un ideja konkurencei. Un ja šī konkurence izpaliek, tas, ko mēs vērojam faktiski patreizējā Latvijas politiskā ainavā, ka pie varas esošajās partijās nav iekšējā konkurence, un tad vēl pie tam vēl tiek tā ārējā konkurence mazināta dažādiem administratīviem resursiem un dažādiem instrumentiem. Ja? Nu, tas ir ļoti neveselīgi. No tā sabiedrība kopumā cieši. Par valsts pārvaldu runājot, valsts kontrolas atzinumi tātad ir bijuši par to, ka daļā valsts iestāžu ir atgriezušies trakniem gadiem raksturīgi tēriņi. Vai jūsuprāt, tie ir atsevišķi gadījumi vai kopēji bīstama tendence, ar ko, ja jūs tiktu ievēlēts saimā, vajadzētu sākt cīnīties? Nu, principā, kā jau mēs runājam, jūs vajadzētu par nodokļu celšanu, un te ir tas jautājums par līdzekļu izlietojumu. Vai mēs varam uzticēties, kā tiek izlietot līdzekļi? Un šajā brīdī, klausoties visus šos te valsts kontrolas ziņojumus vai mediju, kā teikt, atklātās lietas, nu nav tāda uzticība. Nu nav. Un tā varas, sabiedrības uzticība valsts varai ir pietiekoši zem. Tāpēc mēs nevaram runāt par situāciju, kad mēs ceļam nodokļus, pirms mēs tiekam galā ar to, kas notiek valsts pārvaldē. Un tas nav tikai, te nav runa tikai par ierēdniecību, te arī runa par politisko slāni, ja, kam pārāk daudz ir atļauts un kas pārāk daudz atļaujās, jo vienkārši viņi kontrolē šo te situāciju. Gan publiskajā telpā, gan arī teiksim tā, tiesiskajā telpā. Atļaujas dalīt bombongus tostarp. Ieskaitot. Paldies par viedokli. Paldies jums. Paldies.